Nu, ko labrīt, labdien vai labvakar skatītājiem. Un man jau tikko sāk video, jau sāk čekarē intro. Tātad labrīt, labdien, labvakar, vai arī kad jūs skatāties šo video, bet man šobrīd ir rīts un man šobrīd ir jauns video. Un šis būs tagad tāds story laikam video saucamais. Un es pastāstīšu, pie kura cilvēka labāk neiet strādāt. Un jūs jau būtu domāts, kāds tagad sakas ar to jau video nosaukumē kaut kas cits, bet nu, tas ir galā iznākums šim visam. Tā kā es sākšu no paša sākuma. Katru mēs kopā ar draugu vienbrīd meklējam darbu. Ne? Un pēc būtības būvniecība pelna daudz tie, kas strādā būvniecībā. Un līdz ar to mēs arī tobrīd meklējam tādu darbu. Un mēs atradām. Anē, draugs bija līdz sludinājuma, ka meklē divu cilvēku darbu, un tas cilvēks, kurš ķipa ir darba devējs, ja, kurš vispār visu arī neoficiāli dara un tā tālāk. Bet pieminēšu to, ka viņa vārds ir Andrejs Kudrajev, kurš es uzrakstīšu nosaukumā. Un jā, viņš mums uzrakstīja, ka viņam vajagot cilvēks, kas iepie viņu strādāt, un mēs tādu, ok, iesim strādāt. Viņš solīja 50 eiro par dienu. Un pirmā dienā, kad mēs nostrādājām, es speciāli strādāju ļoti, ļoti ātri un pēc tam ļoti labi es visu izdarīju. Es siltināju mājas, līku pura plastirsu un to visu darīju. Un es domāju, ka viņš pat iedos vairāk ne, par to pirmo dienu, jo es reāli izdarīju ļoti daudz. Un viņš, ķipā, dienas beigās mums tāds, nu, es šodien pa pirmo dienu jums iedošu 40 eiro, ne, un man bija tāds, ei, tu nos nopiet, un es jau, un es tā centos reāli, es cerēju vismaz uz 60 eiro, bet, nu, nekā nebija. Un, ok, tālāk it kā viņš maksāja tos, es pat neatsos, viņš laikam kaut kādu brīdi sākumā varbūt maksāja normāli. Es vairs neatceros, jo beigās jau tur galīgi bija vienkārši pekaļā, tā maigi sākot. Un, jā, vēl pieminēšu tas, ka viss tur ir neoficiāli, mēs tikai pieņemt neoficiāli, viņš pastrus tik darbojās neoficiāli. Tur vispār nebija nekādas darba drošības mums. Anē, mums vēstis laikam bija. Vēstis laikam bija, jā. Tas bija, man liekas, vienīgais, kas mums bija. Vai es pat neatsvaros, varbūt pat nebija. Bet ķiveres nebija, ko būvniecībā obligāti vajag. Un runājot par ķiverēm, mans draugs lieko stalēs štrapīja ar to platformu pa galvu un ritīgi pārsīt kaut kā 2 cm. Nu, puši bija, nu, tā kā šūt vajadzēja, nu, pušums jām bija. Un jām nereāli tecēja vienkārši asins pa galvu. Un, galvenais, lai tajā dienā mēs tieši runājām, forši, ka nav jālākā ķivēs un neēt un stūba, ne, un vienkārši tuh, pēc tam vienkārši pa galvu labo ar platformu. Un ugunzēšiem jāprāt, arī tur nav, nu, kurši tur nav vispār nekas, kam būtu jābūt. Un runājāt vēl par tām samaksām, jā, nu, es šo video cenšos ātri vienkārši iziet cauri, es negribu, lai viņš būtu pārāk garš. Tātad, jā, runājot par samaksām, pēc tam beigās sākās tas prikols, ķipa, es jums maksāšu mazāk, kamēr jūs mācaties, un ne, ķipa. Un es teicu, ko man mācīties, es šito esmu darījis, un man viss sanāk, man vispār nav ko mācīties, un viņš tik un tā kaut ko tur murmīja pa mācīšanos, kamēr mācīties, es jau visu laiku tikai atkārtoju, man nekas no jāmācās, pasaka, ko es nemāku, ķipa, es visu māku. Un kaut kāds bullshit vienkārši. Es zinu, ka es daudz ko izlaidīšu, es neesmu sagatavojis. Man vajadzēja visu, ka tas bija noticis, jau sagatavot, rakstīt visu, kas ir bijis, ne? Kas pa sūriem ir bijuši un visi. Bet nu, es zinu, ka es daudz ko izlaidīšu, diemžēl, jo šis viss, par ko es tagad stāstu, tas bija pirms jaunā gada. Tas bija kaut kāds 3 mēneši pirms jaunā gada, tas ir reāli pusgads jau pagājis no tā brīža. Bet nu labi, tagad, nu, Es zinu, jā, es tagad daudz ko izlaidīšu, bet, nu, centīsimies uzreiz iet pie tā, pa ko īsti ir šis video, pa ko es gribu izstāstīt, kas bija beigās. Kā te gadījumā nekad neiet strādāt pie šo cilvēku, es ielikšu arī bildi tagad, kā viņš izskatās, nekad neiet pie viņu strādāt. Es labprāt arī ielikšu numuru, bet, nu, to ķipa nedrīkst likt, un tas tomēr ir bišķi savādāk nekā ielikt bildi, jo es nestāstu neko nepatiesi, es drīkst teikt cilvēku vārdu un likt bildi. Jo tur nav nekas nepaties, man ķipa nekas par to nedraud, jo tā tas reāli ir. Es, ja es stācīju nepaties informāciju, tā būtu pilnīgi kas cits. Bet nu jā, labi, tagad iešu pie tā, ka tik grūti reāli tagad kaut ko runāt, jo es saku, tas notikums jau bija pirms pusgadu un es daudz ko izlaidīšu, tas ir viss sūdīgākais, bet nu labi. Labi, kroči,
īsāk sakot, viņš sāk nemaksāt, ne, un es vienkārši aizgāju prom no darba. Un moments, kad es aizgāju prom no darba, un viņš vēl galvenais pēc tam raksta policijai iesniegumu, ka es esmu nozadzis viņam instruments, un tā viņš dara visiem, kas aizgāja prom. Un tur vēl 2-3 cilvēki pirms mums aizgāja, viņš pa visiem raksta, viņš man nozaga instruments, tur raksta policijai, un pilnīgs retards, īsāk sakot. Un pa manīm viņš uzrakstīja, ka es esmu nozadzis viņam tipa to, ko mēs... Nu, to skavotāju, ko papīrs skavo kopā, kas butnīcā sanēja, vai ne, tas ten sūriņš, kas tur labs kopā. Es jau to esot nozadzis. Man noteikti vajadzēja. Protams, es skavošu lapiņas, vai es tur nezinu, labi, šajā gadījumā mēs plēvi likam pie grieztiem, lai nebūtu kondensāts, ko čī, jo bērniņi ir augs un iešā silts. Man noteikti viņu vajag, bet cik viņš maksā, bet es nezinu, no, tas bija kaut kāds krūtais, un ķipa, kas viņiem tur bija kaut kāds garāks, tās, ko uzsitu, viņš pa piesitu, viņš uzreiz, ķipa, nu, izsita to sūrņāra. Tas, es nezinu, cik viņš varēja maksāt 20 eiro, man tā liekas, cik viņš var maksāt pēc būtības. Un man noteikti tādu vajadzēja. Un galvenais viņš saka, ka tu aizgāji prom, visi redzēja, ka tev bija divi maisiņi. No shit! Man moška ir drēbes un vēl, kas man tur vēl bija, ne, man bija soma, jā, un kas man bija soma, man somā bija tīrās drēbes, es biju salīts un pudeli dzērimais, kas man parasti vienmēr ir līdz, un kaut kas moška kās neatceros, un otrā maisiņa man bija drēbes, mans kombinzons un man džemperis, un loģiski no šit, ka man būs bija kaut kāds līdzi, bija, ka es aizvienu un daru, bija retards čista, un ķipa viņš saka, ka jā, es esot, tāpēc es esmu kaut kur nozadzis, jo man bija maisiņa, kad es aizgāju prom. Jā, viņš man katrā gadījumā palika vēl, nu, labi, viņš apčekarēja mūsu, nu, pēc būtības man bija jāsaņem vēl vismaz 300 eiro, ne? Bet es viņus nedabūju. Un beigās es vismaz par to pēdējo nedēļu, ko es nosādāju, viņš man vēl palika parādāt 70 eiro, viņš teica, ka viņš man nedos, ne? Un es laikiem prasu, kad viņš atdos, jo it kā viņam vēl neesot iedot naudu, bet es arī konkrēti visu laiku zinu, ka viņam devu naudu. Arī šakiem neesot iedot naudu, un kurš ir tīrēki attaisnojumi. Un pēc tam beigās mēs jau palīgi zēbalēs, un viņi tur sāk dirsties, ne? Un tas jīpa pasaka, vienu dienu, jīpa brauc pakaļ naudu, lai es tāds, ok, es brauc pakaļ naudu. Un tas moments, kad es reāli aizvēlēs pie viņu, man tieši draugs bija līdzi, mēs ap divi kopā, tad arī strādājām laikam, jā, vai arī es neesmu visu arī. Mēs jau tieši reizē, nu, tā kā aizbraucam pie viņa, un mēs ir tik ilgi viņu gaidām, es visu laiku zvanu monitīgu, es saku besīt, bet, ka viņš nenāk. Un pēc tam vējais, ka viņš atnāk, es viņam prasu naudu, un jā, viss tipa, ā, jā, es apcīt, man ir, kur man viņš ir? Es ļoti ceru, ka es atradīšu, man ir balss ieraksts vēl par to visu, ja būs, es viņu ielišu kaut kādu tulīt. Bet viņas sakot, jā, to, ka es jām prasu visu laiku, kur ir nauda, ne? Es jām vienkārši prasu, nu, atdod naudu, un tad mēs jām prom, tipa, man jau besīvi šitais, mēs jau tur ir tik ilgi runājāmies. Tad viņš tur kaut ko tik murmin, kaut ko tikai visu laiku ir attaisnījumi, un tam arī tik paliek zaibalva, ne? Un man bija līdz pipargāze, es jām vienkārši paņēmu, tipa, parādīja reiķi šito temu, ne? Un tad viņš uzreiz, tipa, tā neuzskrītos, jo paņēmu somu. Izvēr savu pistolu, treč šitu, kaut ko, bļēs, sāk blatākā, jā, bļēģi, krievs stūbais retaržoties urļuks. Tibēs policija, tibēs, stāji, bļēs, stāvā. Pabēl. Kaut, es atkal es neaizvēru, kā tur īsti bija, nu, palielām videoklipā to varēs dzirdēt, viņš palielām, nu, nevis videoklipā, bet balss ierakstā. Viņš, kroči, sāka tur šaut uz maniem, jā, taisiem sāka pipargāzi pūst visu. Pēc tam viņš sāk tā, nu, veikās uz to pusi, mēs sāk, viņš bija šajā pusē, un pēc tam viņš kaut ko tur apgāja otrādi, viņš man turpina šaupa kājā, mēs ir pa sargāju seju, un ne, jo viņam ir tās lodīšu, nu, tās metāla kaut kāds lodīšu pistola, tas kroša pistola, laikam, viņš saucās, kā tur, es nezinu. Un es vienkārši šitā ēviņā virsū, sargāju seju, jā, ko ne, lai galvenais netrāp seju pa pavio, jo ir pilnīgi nav, tur jau nekas nebūs. Un es iepa eju un pūšņiem virsū visu laiku to piprgāzu. Un pēc tam es jau viņam biju sapūrts acu, viņš pats jau ieskāja veikalā, es viņam iepakaļu veikalā, un viņš pat tur man reāli ģipa šāja pēc durvīm vēl aizvien. Un pēc tam mēs tā kā ieejam veikalā. Es nezinu, neatceros, ko jau es tie momenti tur mēģināju viņam kaut ko atņemt, to pistoli, vai ko es tur gribēju darīt, un viņš kaut kā stūbumā parāva aiz jāksē kaut ko, un es kaut kā apkrit, un viņš manā pistolā pa galvu iesit. Un, bet, nu jā, es viņam atcritīgi biju sapūrts, es vēl viņam veikalā iepūrts, un ķipa jau nevajadzēja pūst veikalā, tur jau citi cilvēki arī, bet, nu, tajā momentā tu jau tur nedomā, tur vienkārši grib tam idiotam pizdīja dot, tā maju sākot, tādam daunim, kurš tam tikai apišķi cilvēks. Un, pēc tam, jā,
pēc tam, nu jā, es izgāju ārā, es iepūtu vēlreiz, es izgāju ārā. Un pēc tam viņš tur aizgāja pie kaut kādiem veikala darbiniekiem, ķipa tur prasīja tūdzeni, lai viņš tur pats tur skatot. Es ikmēr pazem policijai, pasaka, ka pa manim šauj, ka man sašāva kājas. Nu jā, viņš man sašāva kājas un arī būs video. Labi, es ieliešu to video tagad, kā pēc tam manas kājas izskatījās. Es policijai ķipa pazemīju un atbaudu specienību un ritīgi pieņemšu šitā jau veikala sienu. Žēl, ka es to nefilmēju, kāds bija līdz pēc tam internetā, man policija vēl ķipa jau skatījās kāds telefonu un teica, o, jau internetā ielikts ir, bet nu es nepaprasīju, kur tas ir un būtu es kaut kā, nu redzēju to video, es viņu labprāt arī tagad ielikt. Un es pats dzimšu neuzfilmēju, es nezināju, ka īsti būs tik interesanti. Viņš tas sakot, viņš iznāk no veikala un meni uzreiz viņu savāk, un vienkārši rītī šitā izsmērē pret sienu kroči un itī, bet tas bija reāli apskats. Un galvenais, es arī pēc tam pieeju pie tā policiskā, viņi ķipa saka, nu kurš tā kā, nu vēl tur bija kurš zonī, es jau parādu roku, es. Viņi pasaules man šurp, es jau stāvu šitā kabotā, strūkstu tāds izņem rokas no kabotas, es tāds, jā, noteikti, es jums kaut ko pūtīšu, ne, tīpā, tas tāds, es vēl nevaru zināt, nu, bļa, come on, kabotas man būtu policija jāpūš kaut kā piprgāzi visu. Nu jā, un tad pēc tam mūs vienkārši aizved uz policiju. Es biju tur tālāk vienā kabinetā, viņš bija šajā, ķipā, un es jau beidzu runāt ar policistiem, un es pēc tam aizēju bišķi kārā uz koridoru, paklausos, ko tas idiots stāsts, un rītīgs tur pasacīs stāsts, un tā tālāk viņš man tur iepūt, un tad es tikai sāku šaur kaut te bija otrādi, un es gulēju, es, ķipā, kā es tur teicu, nu, kurš ir es kaut kādā mājām teicu, turpin dirst, es jau tā, ka man ir balss ieraksts, un tur visu var dzirdēt, tur konkrēti dzird, kad es sāku pūst, un kad viņš sāku šaut, tā kā, tāds retās, zin, kā, tādās momentos jau vienmēr stāsīs pasacīns, bet lai tikai viņš būtu tas labais, tipa. Un galvenais, ka viņam bija jau pilns ar visādiem pārkāpumiem. Un, nu jā, galu galā pa lielām tādas arī beidzās, es aizgāju, tipa, vēl uz to, nu, parādīju, ka man kājas sašauts un tā tālāk. Es nezinu, kas viņiem pa to tagad tur īsti bija, vai ne, to jau es tur nejautāju, man gluži vienalga. Un, bet galvenais, ka viņš vēlēja zienu, ajā, divi draugi man iet, tur strādāja. Sākumā mēs ar vienu kopā aizgājām, un pēc tam es pasaucu vēl vienu. Ajā, un vēl kā man es atceros, tie ap divi draugi strādāja sūdīga, ne? Viņš tā kā, viņus atlaida, ne? Un kā es domāju, kāpēc man neatlaida? Ķipa, viņš man arī negrib maksāt, un kāpēc man neatlaida? Interesanti, ne? Droši vien tāpēc, kad es arī sūdīgi strādāju, es biju vienīgais, ko neatlaida, ķipa, no tiem, kurš čisto sūdīgi strādāja. Nu, bļa, kā es tikko gan viņas pateicu, ka es esmu sūdīgi strādāju. Bet viņš sakot, jā, es biju vienīgais, kur neatāju, tikai tāpēc, ka es labi strādāju. Bet viņš tik un tā reāli negribēja maksāt. Bet atgriežoties pie tā, kad jā, tas viss tikpat beidzās, un viņš vēl aizien tiem maniem diviem draugiem raksta, ev, negrib braukt ar maniem uz Vāciju strādāt, tipa, un visādi šitādi sūtas, tipa, vēl pateicu, atpēc no maniem draugiem pēc viņiem rakstīt. Galvās, viņš tik atkal aicina, lai tikai vajadz atkal kārtījos, nu, lai tik atkal vajadz appistīņus, vienkārši nemaksāt un tā tālāk. Man jau viens draugs rakstīja, prieši, ka man būtu tevīm uz Vāciju strādāt, jo tu man nemaksās šeit, kāda iespēja, ka tu man maksās tur. Un tur taču būtu jābūt stupas super stūba, lai tu reāli vēl tādi cilvēki, kurš tev jau ir appistis kaut kur atkal aizbraukt strādāt. Nu, tā īsti sākot, tas arī pa lielam laikam būtu viss, jā. Ja es kaut ko pieminēšu, es katrā gadījumā vēl uzrakstīšu šitam video aprakstā kaut ko, ja es kaut ko atcerēšos. Varbūt laika gaitā, pat ka video jau būs iznācis, kaut ko atkal atcerēšos, es gan jau pierakstīšu aprakstā, ja kaut kas, nu, ja nu gadījumā kādam interesē kaut kas vairāk. Bet katrā gadījumā atcerēties šo vārdu, ko es tagad uzlikšu, un šo seju nekad neiet pie šī cilvēka strādāt. Nekad vienkārši. Vienalga, cik jums būtu sūdīga situācija, vienalga, cik jums ļoti vajadzētu darbu, es nekad neieteiktu pie viņai strādāt, jo tur būs tīrākā apčakarēšana, jums reāli neko nemaksās, jums maksās vienkārši smieklīgi naudu par smagu darbu. Un jā, tas arī tad būs viss šiem video. Paldies, ka noskatījāties. Spiediet laiku. Un galvenais ar šo video tiešām dalieties, lai cilvēki redz šo cilvēku. Un lai viņi nekad neiet pie viņa strādāt. Un tas arī būtu īsti, kā paldies, ka skatieties, spēlēt laiku dalēties. Un līdz nākušajam video.